Lieldienu svētkus Madonā iezīmē nevien ekumēniskais krustaceļš un kristīgās pasaules aktivitātes, kas ir centrālais lieldienu notikums, bet arī košie svētku rotājumi, kas izvietoti pilsētas ielās. No jauna tapuši ziedoši koki un zaķi, atjaunotas arī iepriekšējo gadu dekorācijas. Idejas tiek ģenerētas jau vairākus mēnešus iepriekš un no idejas rašanās brīdim līdz realizācijai un izvietojumam dabā ir ļoti ilgs laiks, kurā ieguldīts daudz darba, emocijas un cilvēku darba spēks, kā arī finansiālie līdzekļi. No pagājušā gada mēs redzam Saieta laukumā izvietoto zaķīšu fotostūrīti, kā arī veidzirnaviņas. Savukārt no iepriekšējiem gadiem ir saglabājušās šīs lieldienu olas dažādos izmēros, kā arī sniepūkstinīši, kas ir vērojami Smeceres sila lielajā aplī. Pilsētas noformēšana ir komandas darbs. Tajā iesaistījušies gan pilsētas pārvaldnieks Guntis Ķeveris, gan īpašuma uzturēšanas dienests, taču pilsētas idejiskais noformējums ir ainava arhitektes Agneses Silupas ziņā. Viņa ir arī ziedošo koku idejas un skiču autore. Brīdī, kad viss vēl ir palēks, un nekas nezied, šie ziedošie butaforiskie koki un spiltie zaķi ir kā spilts akcents pilsētvidē. Savukārt lieldienu zaķu ideja nākusi no mākslinieka Imanta Spridzāna. Pirms vairāk kā 20 gadiem braucot vilcienā, mākslinieks draudzenes Ligitas iedvesmot sācis veidot skices, kurās ik viens elements ir ola. Burnīca, pilspalva, skicēju olas. No olām izveidoju olu formas, olas atkal, pusgrieztas tādas un nonācu pie secinājuma, kad formas var vienot kopā un šajā veidā apvienot, izveidot zaķi, kas varētu būt lieldienas zaķis. Tā tapuši pirmie zaķīši, kuri nelielā formātā virpoti no koka, vairākos tūkstošos eksemplāru tolaik sūtīti uz Somiju. Šogad, izmantojot putu plastu, īstenots mākslinieka senlolotais sapnis par lielformāta zaķu izveidi. Tiek paņemts motorzāģis, tiek smuki izzaģēts viss, līdzenī, tur olas forma izzaģēta, ar fleksi apsīpēts, tu sanāk diezgan jauki beigās. Komandas darbu, kurā aktīvu dalību ņēmis arī Kārlis Bandanieks un dārzniece Gita Luce, pozitīvi vērtē arī madonieši un pilsētas viesi. Tad, kad jūs redzat tādas dekorācijas, rodas no svētku sajūtu lielāku? Kā jau jā, tomēr jau skaistāk, ka kaut kas ir izdarīts. Sākot tā, ka tā pilsēta sakārtot un tā. Ir jau tā svētku sajūta, protams. Ir ļoti skaisti. Patīk, kad izraudās svētkiem pilsēta. Lieldienās ir košāk un izteiktāk. Ziemassvētkos tās svecītes tā nebija pamanāmas, kā šie krāšņie bumbuļi un tur lejā uz apļa ir krāsaini. Lai arī personīgs paldies izskan reti, cilvēku attieksme liecina, ka Madonā paveiktais tiek novērtēts. To var novērot cilvēku sejās, kā arī bērnos, kas nāk pie šiem elementiem, pie šiem dekorāciju izvietojumiem, fotogrāfēties, viņa smaida, priecājās, un tas ir lielākais gandarījums, kas var būt. Svinot gaišākos pavasara svētkus, atcerēsimies, ka dekorāciju izveidē ieguldīts liels darbs un finansu līdzekļi, tādēļ priecāsimies par paveikto un saudzēsim to.